Pirmais pasaules karš ir ieguvis vēl arī citus krāšņus apzīmējumus. Lielais karš, nāciju karš, karš, kas izbeigs citus karus. Kā gan tas sākās un kāpēc pirmais kara gads neattaisnoja visu liktās cerības? Kara galvenos cēloņus, jeb iemeslus, kas noveda pie kara, var iedalīt četrās grupās. Kopumā tie bija dažādi, pat savstarpēji nesaistīti, tātad paši par sevi šie cēloņi nebija tik bīstami un citos apstākļos visticamāk nenovest pie tik plašas kara darbības. Taču pie Pirmā pasaules kara tie noveda tieši kombinācijā viens ar otru, tāpēc, ka tie pastāvēja visi vienlaicīgi. Tad īsi par katru no šiem kara cēloņiem. Nacionālisms ir neizbēgama vēstures sastāvdaļa. Tā, kādā brīdī ir bijusi politikas daļa jebkurai pasaules valstī, jo katrai valstī ir savs ārējais ienaidnieks, kas gan vēstures gaitā mainās, un katra valsts ir censusies justies pārāk par šo ārējo ienaidnieku. Runā par savu atmodu, par savu vērtību, savām uzvarām pār šo ienaidnieku. Un 20. Gadsimta sākumā nacionālisms bija vairāk valstu oficiālā ideoloģija, jo tā palīdzēja tikt galā ar iekšējām pretrunām un konfliktiem. Tātad cilvēkiem bija vieglāk vienoties par kaut ko, par savas valsts aizstāvību, ja viņi varēja vienoties, kas tad ir viņu kopējais ienaidnieks, pret ko viņi cīnās, un kāpēc viņiem ir nepieciešams būt saliedētiem. Imperiālisms savukārt ir cīņa par kundzību pasaulē. Eiropas valsts kolonijas sāka plaši dibināt jau pēc Kolumba brauciena uz Ameriku, tātad 15. Gadsimta pašās beigās, 16. Gadsimta sākumā. Un 20. Gadsimta sākumā pasauli principā jau bija sadalīta. Kolonijas Eiropas valstīm bija ļoti svarīgas, pirmkārt varas demonstrēšanai, tātad vēl vairāk parādot savu nacionālismu, savu pārākumu, gan nenoliedzami tās bija arī bagātības avots, jo Eiropas valsts tieši no kolonijām ieguva lielāko daļu savu resursu. 1914. Gadā, kā redzam šajā kartē, Ķīnā, Dienvidamerikā un dažās citās valstīs bija izveidojušās neatkarīgas valsts. Tās kartē iekrāsotas ar pelēku krāsu, bet viss pārējā pasaule piederēja lielvalstīm. Visvairāk kolonija, protams, bija Lielbritānija. Tātad tai piederēja arī Kanādas, Austrālijas, Indijas teritorijas un daļa Āfrikas, tā skaitā Ēģipta. Nozīmīgas kolonijas bija arī Francijai, arī tai piederēja daļa Āfrikas, arī Indoķīna, jeb tagadējā Vjetnama, Kambodža un Laosa. Daļu varas savās kolonijās bija noturējusi arī Nīderlande. Šai šķietami mazajai valstī piederēja kolonijas tagadējā Indonēzijā. Kā redzams, Krievija pati par sevi bija milzīga impērija. Tai nebija aiz jūras teritorijas, taču laika gaitā tā bija iekarojusi zemes, kas atradās tai blakus. Jau 19. Gadsimta satīriskajā kartē Krievija tika attēlot kā astoņkājs, kas tik vāc teritorijas, kuras var aizsniegt. Savukārt vismazāk kolonija bija pēdējām izveidotajām valstīm. Itālija kā valsts izveidojās tikai 1816. gadā, Vācija vēl 10 gadus vēlāk, tādēļ abas ļoti vēl iesaistījās cīņā par kolonijām un ieguva vien nelielas teritorijas, ar ko, protams, nebija apmierināts. Saistībā ar kolonijām izveidojās cits Pirmā pasaules kara iemesls. Militārisms. Nauda militārajai jomai pirmām kārtām tika tērēta, lai būtu vieglāk pārvaldīt šīs kolonijas, jo tam bija nepieciešama gan laba armija, gan laba flote. Šeit arī jūs redzat apkopojumu, cik daudz no katras savas budžeta katra valsts tērēja bruņojumam un salīdzinājumam. Mūsdienās, lai valsts pildītu NATO saistības un saņemtu NATO militāro palīdzību nepieciešamības gadījumā, ir noteikums, ka valstīm jāatvēl 2% no sava iekšzemes koprodukta militārajai jomai. Un līdz pat pāris gadus nesenai pagātnē Latvijai visu laiku tika pārmests, ka tā šai jomai atvēl tikai 1% no savas iekšzemes koprodukta. Tātad mūsdienās pat 2% šķiet pārāk liela summa. Bet ja salīdzinām ar 1914. Gadu, tad jūs redzat, ka šie 2% principā bija nekas. Jo, piemēram, Lielbritānija un Francija tam tērēja pat 1/4 no saviem ienākumiem, un arī pārējās valsts militārajai jomai tērēja diezgan daudz. Un, protams, viss šī nauda neaizgāja tikai armijai un flotei. Atvēlot tik daudz naudas šai jomai, tas noved arī pie lielas ieroču daudzveidības. Katra valsts centās radīt dažādākus un jautīgākus ieročus. Savukārt ceturtais kara cēlons bija tas, ka veidojās valstu savienības jeb alianses. Tās veidojās savas situācijas nodrošināšanai. Jo laikā, kad Eiropas valsts visu laiku attīstījās, tās meklēja sev kaut kādas sadarbības partneres, kaut kādu drošību savā situācijā, kā arī, lai ierobežotu savas pretinieces. Un tā izveidojās divas savienības. Vispirms 1882. Gadā trīs valstis, Itālija, Vācija un Austro-Ungārija, noslēdza slepenu līgumu un izveidoja trejsavienību.
Itālijas un Austrumungārijas attiecības gan bija sliktas, taču šis līgums tā nodrošināja drošību pret Franciju. Tādēļ visām trim šīm valstīm svarīgāk par savstarpējām nesaskaņām bija cīņa pret kopējo ienaidnieku – Franciju. Vēlāk šajā līgumā iekļāva punktu, ka visas trīs valstis saglabās Osmaņu impērijas robežas, un Osmaņu impērija arī iesaistījās Trejas savienībā. 1884. gadā tika noslēgta savienība starp Franciju un Krieviju, 1904. gadā starp apvienoto karalistu un Franciju, un 1907. gadā visas trīs valstis vienojās par savu trīspusējo sadarbību un izveidoja savienību, kur nosauca par Antanti, kas tulkojot no franču valodas nozīmē saprašanās. Tātad 1914. gadā bija izveidojušās divas galvenās savienības, kuras palika spēkā arī kara laikā un pārējās valstis pievienojās vai nu vienai vai otrai pusei. Tātad kādā situācijā Eiropas valsts atradās 1914. gadā? Katrai valstī bija savas ambīcijas, savi mērķi, un, kam, protams, citas valsts nepiekrita. Viens no galvenajiem mērķiem bija paplašināt savas teritorijas, savu kontroli, paralēli katra valsts sabruņojas no galvas līdz kājām, un katrai bija savi sabiedrotie. Tātad Eiropā 1914. gadā bija vairāk šādi huligāni, kas ir gatavi iet un sadot kādai citai valstī. Turklāt, ja arī šīs valsts tērēja tik daudz naudas ieročiem, tas, protams, gribēja izrādīties, ko tad tās sagatavojušas, un pats galvenais, tās zināja, ja sāks kauties, tad te patais stūri ir vēl divi viņu bandas locekļi, viņu sabiedrotie, kas nāks palīgā. Un daudzām valstīm šis karš likās kā laba iespēja savu mērķu sasniegšanai. Un te svarīgi ir atcerēties, ka liela konflikta Eiropā tobrīd nebija bijuši gan arī 100 gadus. Pēdējais lielais karš bija karš pret Napoleonu 19. Gadsimta sākumā. Tāpēc Eiropas valsts reāli gaidīja karu. Karam bija absolūti gatavs, bet, protams, nevar jau sākt karu tāpat vienmēr, ne? Vajadzēja kaut kādu iemeslu. Un iemesls negaidīt radās 1914. gada 28. jūnijā. Bet pirms iemesla vēl īsi par Balkānu vēsturi. Tāda valsts, kā Bosnija un Hercegovina, 19. Gadsimta beigās tika pievienota Austro-Ungārijai, nevis blakus esošajai Serbijai. Bosnijā dzīvoja daudz serbu tautības cilvēku, un tas radīja neapmierinātību, jo viņi uzskatīja sev par tuvākiem Serbijai, bet Austro-Ungārija bija spēcīgāka, tādēļ pievienoja šo teritoriju sev. Un kas tad notika tālāk? Austro-Ungārijas kroņprinces ir nākošais troņa mantinieks Francis Ferdinands ar savu sievu 1914. Gada jūnijā viesojās Bosnijas pilsētā, tagadējā galvaspilsētā Sarajevā, lai izrādītu savu varu, lai aprunātos ar iedzīvotājiem. Viņu gan brīdināja, ka tāds brauciens uz šādu te pilsētu varētu būt bīstams, bet neviens jau neaizdomājas, ka tik ļoti. Šajā dienā, 28. jūnijā, kroņprinces ar savu sievu devās izbraucienā pa Sarajevas ielām, un serbu nacionālistu grupējums bija nolēms veikt atentātu, jeb nogalināt Franci Ferdinandu. Vispirms, no pūļa, kas bija sapulcējies uz galvenās ielas, tika mesta granāta. Taču tā līdz mašīnai neaizlidoja un trāpīja turpat blakus esošies cilvēkus. Attiecīgi parādi tika atcelti, serbu nacionālistu grupējums bēdājās par savu neveiksmīgo mēģinājumu. Francis Ferdinands savukārt pavēlēja viņu kopā ar sievu vest uz slimnīcu, kur ārstējās cietušiem, kam bija trāpījuši šī granāta. Auto pa neplānotu maršrutu devās uz slimnīcu, un tā nu sagadījās, ka šajā maršrutā bija iemaldījies viens no serbu nacionālistu grupējumu. Vārdā Gavrilo Princips, viņš bija aizgājis uz veikalu nopirkts viestmaizes, nāca ārā no veikala un redzēja, ka kroņprinču mašīna lēni ripo viņam garām. Un tad viņš ar savu pistoli divreiz izšāva. Vienreiz kroņprinču sievai Sofijai vēderā, un pēc tam ar nākošo šāvienu nogalināja arī pašu Franci Ferdinandu. Bet kā gan tas viena cilvēka nogalināšana varēja novest pie pasaules kara? Ja mēs paskatāmies nedaudz atpakaļ uz aliansiem, tad redzam, ka Serbija, protams, nesadarbojās ar Austro-Ungāriju, bet bija atradusi sabiedroto otrā pusē, konkrēti Krieviju. Un kā jau tika teikts, valstīm tikai vajadzēja iemeslu, jeb iegānstu karam. Un neskatoties uz to, ka Gavrilo Princips, vīrietis, kurš nogalināja Austro-Ungārijas troņmantinieku, bija Austro-Ungārijas, nevis Serbijas pilsonis. Austro-Ungārija tajā pašā dienā paziņoja, ka vainīga ir Serbija. Serbija ir nogalinājusi tās troņmantinieku, Serbija grib kā. Austro-Ungārija saņēma atbalstu no Vācijas un pēc tam pieprasīja, lai Serbija ļauj veikt izmeklēšanu par atentātu Serbijas teritorijā, tātad principā, lai nodod izmeklēšanu Austro-Ungārijas rokās. Un te jau var izspriest, ko tad Austro-Ungārija atklātu un ko vainot savu prinču nogalināšanā.
Kas ir svarīgi un ko arī vienmēr uzsver vēsturnieki, ka šeit nozīmīgs bija Vācijas atbalsts. Ja Vācija būtu pateikusi, ka negrib karot un nenostāsies aiz Austro-Ungārijas muguras, tad Austro-Ungārija nebūtu izteikusi šo ultimātu. Bet, saņēmusi Vācijas atbalstu, tā jutās droša un tādēļ izteica tādu pieprasījumu Serbijai. Serbija ultimātu, protams, noraidīja. Un Austro-Ungārija mēnesi vēlāk, 28. jūlijā, kad beidzās izmeklēšana, pieteica Serbijai karu. Un tā kā visa Eiropa jau iepriekš bija kausa pulveru mucas, tad valstīm vajadzēja tikai viena iemesla, lai sāktu karot. Un tā kā pastāvēja valsts savienības, tad pēc Austro-Ungārijas kara pieteikuma Krievija, Serbijas sabiedrotā, divas dienas vēlāk sāka mobilizāciju, jeb obligāto iesaukšanu armijā. Dienu vēlāk Vācija pieprasīja Krieviju pārtraukt šo mobilizāciju, ko Krievija, protams, ignorēja. Tāpēc 1. augustā Vācija piesaka karu Krievijai, 3. augustā Francijai. Un jau 4. augustā liek laika netērējot Vācijas ar Beļģiju iebruku Francijā. Tajā pašā dienā Francijas sabiedrotā Lielbritānija piesaka karu agresīvajai Vācijai. Divas dienas vēlāk karš tiek pieteikts arī starp Austro-Ungāriju un Antantes valstīm. Jūs redzat, ka Austro-Ungārijas kroņprinča nogalināšana bija tikai iegans. Un, diemžēl, jāsaka, sen gaidīties iemesls izmēģināt valstīm savus ieročus sākt karu. Un atkal jau jāatceras, ka šī 1914. Gada valdnieku paaudze nebija piedzīvojusi karu. Viņi atcerējās to tikai pēc senču nostāstiem kā kaut ko cēlu un, protams, ka paši gribēja pierādīt savu spēku. Līdz ar to sākās viens no to brīdi asiņainākajiem konfliktiem, kas pretēji tam, ko valdnieki bija gaidījuši, turpināsies līdz 1918. Gadam.